Jēkabpils pilsētas pensionāra apvienības ilgadējā vadītāja Dzintra Gavriloviča šodien svin 90 gadu jubileju. Apsveikt jubilāri bija ieradušies viņas draugi un domu biedri, kā arī kādreizējie audzēkņi, jo Dzintra visu mūžu veltījusi pedagoģijas darbam. Lai gan dzimusi Tukuma apkārtnē, Dzintra par savu pilsētu sauc Jēkabpili, jo šajā pilsētā pavadīta lielākā daļa mūža. Darba gadi pagājuši skolā, bet nu jau teju 20 gadus Dzintra darbojas Jēkabpils pilsētas pensionāra apvienībā. Kundze ir enerģijas pilna un par saviem gadiem teica šādi. Galvenais varbūt tās tik daudz nerakņāties pagātnē, kas bijis, tas bijis ir. Un mans princips ir tāds, lai iet kā iedams deguns gaisā. Cilvēks ir tik jauns, cik jauns viņš jūtas savā sirdī. Šo teicienu droši var attiecināt uz Dzintru Gavriloviču. Viņa uzsver, ka viens no labas pašsajūtas priekšnoteikumiem ir sevis noskaņošana uz pozitīvo. Vienmēr cenšos sevi noskaņot ar tādu mantru. Man ir labi, man ir labi, man ir labi, man ir labi. Un ziniet, kā tā noskaņot to mantru, tad zināmā mērā arī tā liekas, ka labi, nekas nav. Nu, ir jau šāds tāds nelājums ir ar ārstiem un tomēr darīšanas dzīvi. Bijušas un arī būdzrošana darīšanas, bet nu, ar sevi jātiek galā. Sevi jānoskaņot. Zinās, tāds optimisms vai nevajadzīgs. Un nevar, es tā nevaru. Nevaru, nu tad zināt, tā tā arī ir, ka tu paliec galīgi nevarīs, bet es varu, nu man jāvaru. Garīgajam un fiziskajam jābūt līdzsverā, pārliecināt ilgadējā skolotāja. Kamēr ļāva veselība, viņa brauc ar riteni. Savukārt tagad kundze cenšas vienmēr izkustēties un izsteipīties. Cinturu es pazīstu kopš 1956. Gada, kad jauns puika no 7. Klases no Krustpils. No pagastiņa tā saucamā atnāca uz Krustpils pirmā vidusskola. Tur bija pretī jauna un smuka skolotāja Gavrilovič, kas mācīja man ģeogrāfiju. Dzīves mīlestība, darba mīlestība, pozitīva attieksme pret notiekošo. Tas, es domāju, ka viņai palīdz arī sasniegt šos te gadus. Lai gan dzīvo viena, draugu un domu biedru Dzintrai netrūkst, par to liecina arī kuplais sveicēju pulks, kas bija kopā ar viņu dzīves nozīmīgajā jubilejā.